paliks tests, es to noliku bez kļūdām. Čeki redz drip, paliek mēm, nemāk runāt. Ambicijos, tu jau dzirdi, ka es nāk. Rap spēles pavārs tavām katlām lieku vāk. Šīrie Čeki brauc ar mutu tā kā ragavā. Flex test, flex test, jā, flex test, Kārtējais sporta raidījums Flexes ir klāt un pavasars tuvojās. Sniedziņš visur jau ir nokusis, es tā ceru Latvijā. Tom, tu tā paskatījies, nav visur nokusis? Es vakar vienā stāvvietā tieši redzēju, ka sniega čupa bija tāda sastuma diezgan paliela, kas nav nokusis. Nebija atkal aizbraucis uz kādu ledushalu. Tas ir cits stāvvieta. Tas bija cits Bet katrā ziņā ziema ir noslēgusies. Un ziemas sportists Latvijas pamazām atgriežas mājās. Un pie mums šodien Flexī ciemos ir Latvijas labākā distanču slēpo. Tā ir Patrīcija Eiduk. Čau, Patrīcija. Labdien. Patrīcija, tev tāds aktīvs periods šajā nedēļā, man liekas, tieši komunikācijā ar medijiem, ir tava filma jaunā prezentāta. Pirmizrāde tikko ir bijusi pastāst nedaudz tā vairāk par to filmu. Kas tā ir par filmu, kā viņa ir tapusi un kāpēc viņa ir obligāti jāskatās? Jā, tas viss aizsākās 2018. Gadā pēc Olimpiskajām spēlēm. Kad sporta žurnālisti Dāvids Enšteits un arī Raimonds Gekiš, viņi kaut kā mani pamanīja. Raimonds gan ir no Pļaviņām, un mēs tā kā skaitamies. Es esmu no Vecbebriem, bet mans tētis ir uzaudzis Pļaviņās, un mēs tur ļoti daudz esam trenējušies. Un kaut kā viņiem tā ideja radās, bet tas sākotnējais plāns bija, ka tā filma būs taps laikam viena gada laikā, jo tas bija manas 11. Klases beigas, un tā ideja bija tāda, jo Dāvids man pēc Olimpiskajām spēlēm prasīja, ko tu darīsi, kādi mērķi, un es teicu, ka es nezinu šobrīd, jo nebija tik laba tā finansiālā situācija, bet mēs redzējām, kad ir iespējas progresēt, un tad es teicu, nezinu, vai nu iešu mācīties, vai nu turpināšu sportot. Un tad viņam tā ienāca prātā doma, ka varētu... Nu, uzņemt to filmu, kā pieņemt to lēmumu tā kā pēc tās vidusskolas beigšanas. Un, tad nu, tā sanāca, kad man parādījās jauni atbalstītāji, un mēs sapratām, ka mēs tomēr gribam šobrīd paturpināt sportot, jo abus divus noteikti nē, jo nu, tad nebūs neviens, ne otrs līdz galam. Un tad mēs sapratām, nu jā, kad sports jā ne tagad, tad nekad. Un tā nu mēs palikām sportā un dažādu apstākļu sakratību dēļ tur sanāca tā, ka tā filma nevarēja noslēgt tad, kad gribējās, un tad viņi ievilkās. Un tā ievilkšanās bija 6 gadiem, un te nu ir rezultāts. Tā kā, jā, es arī runājot ar režisoriem, saprotu to, ka tur ir tas filmas, tas stāsts ir mainījies daudz reižu, kā to filmu iet un pagriez, tā kā, jo tik daudz, kas ir noticis pa ceļam, jo sākotnē ir bijusi varbūt viena doma, tad notika kaut kas cits, un tad atkal viss pamainās, tad vēl kaut kas, un tā filmēšanas procesā, tad mēs esam nonākuši. Es tā pieņem tik ilgs periods, kamēr tā filma ir tapusi. Tur noteikti nenormāli daudz materiāli pieņem. Yeah. Tieši par to, cik daudz bija tas laiks, ka tev ar kameru kopā ir jādzīvojās? Cik daudz tā laika bija, ka tev bija kopā operators, vai tas bija kāds konkrēti posms tikai, kad bija tā filmēšana? Vai patiesībā tev visu laiku kāds bez mazai dzīvoja līdz ar kameru? Jā, nu, bija tā, ka principā tos 5 gadus, kad filma tika filmēta, jo tas 6. Gads ir saukšu to par apstrādes gadu laikam tā, tad tos visus 5 gadus, ko filmēja, nu, bija diezgan regulāri. Dāvids ar filmēšanas grupu brauca uz mājām, sacensībām, un jā, es dzirdēju, ka tās ir vismaz 80 filmēšanas stundas, tā kā tajos klipos, jo man tagad bija tā, ka es noskatījos to filmu, un es redzu, cik daudz tur viss kaut kā nav, un ko es varbūt gribēju labāk, lai ir, un tā vietā, lai nav. Tu būtu producents, tu būtu darījis nedaudz savā. Jā, tieši tā. 80 stundu gara filma, tu lai tā kārtīgi varētu izsist to visu procesu. Un tad es daudu un teicu tā, ka, ja es varētu tikt pie visa safilmētā materiāla, tad es uztaisītu vēl savu versiju. Bet
Tu mums pirms mēs ieslēdzām šeit mūsu raidījumā kameras, tu minēji, ka tu arī filmu pirmo reizi redzēji tikai pirmizrādē. Yeah. Tātad, kas man liekas mūsdienās sportistam liels retums, par kuru tiek taisīta filma, ka, nu, principā, tev teikšanas tajā, kā tā filma izskatīsies, nebija. Tevi tas nemulsināja, tu tur nelūdzies Dāvidam vai kādiem citam. Eju, nu parādiet, nu, kā jums tur iet, kas ir sataisīts jau? Es viņu vairāk kārtē tik daudz kā, reizes jautāju, tā kā, vai es varētu redzēt. Un tad kādreiz, kad mēs sazinījāmies, viņam prasa, nu tad vismaz pastāst, un viņš tik tā skopojās ar to informāciju tik ļoti, lai tas viss paliek tādā kā pārsteigumā, bet, protams, filma ir izdevusies ļoti, un tas, kad es varbūt šobrīd, es viņu redzu daudz savādāk nekā daudz citi, jo pēc filmas aprunājoties, cilvēkiem pavisam viņi pamanīšu tādas lietas, un es nemaz to neesmu pamanījis, es tur skatos varbūt savam kaut kādām lietām, un joprojām ir kauns par dažām, bet nu, tur vairs neko darīt. Un tā, nu, es nezinu, man tā. Protams, kad es skatījos, bija ļoti saviļņojoši, kā tas visi beigās sataisīts tik profesionāli. Un tiešām, es, ja man kāds būtu pateicis kaut ko tādu pirms tiem 6 gadiem, kad tas viss sākās, man pilnīgi liktos neticami. Bet tad, kad tu piedāvāji pirms šiem 6 gadiem to ideju kā tādu, viegli, grūti bija izdomāt, jā, varētu vai nē, labāk tomēr ne, vai tā izvēle bija viegli? Interesanti bija tas, kad man pat neviens nejautāja. Nopietni? Jā, tas bija iespējams, ka Dāvids bija vairāk runājis ar manu tēti, bet tagad, kad es ar viņu runāju, viņš saka, jā, es arī pat laikam neatceros, nu droši vien, ka ar tēti kaut ko runājām, bet es tā īsti tiešām principā atbrauc ar kameru. Čau, te nu es esmu, jā? Jā, apmēram. Nu, tā kā es saprotu to, kad viņš parasti piezvanīja, kad nu, mēs gribētu aizbraukt pie jums ciemos uz mājām, pafilmēt vienkārši ikdienu un, nu jā, labi, tā kā. Tu apmēram saproti, kas tā kā notiek, bet nu, tā nelīdz galam šodien sporta studijai vai filmai vai kam tur tā. Kad reāli es sapratu, ka tā būs filma varbūt trešajā filmēšanas gadā, kad šis materiāls iet, kad te tiešām būs filma. Bet tev nebija kaut kādu brīžu arī, kad nu, viņi nāk filmē, tad vienā brīdī domāju, nu, kad ņemat tās savas kameras un kratāties projām, nu jau līdz kaklām, ka jūs man debāršu tos virsū. Jā, protams, protams. Un nu, vienmēr dzīvē viss iet tik glūdi, un arī filmā var redzēt, kad es atbraucu uz aizkaitinātu pēc treniņa, un man liekas, saka, Dievs, tā kā. Un tieši to viņiem bija jāieliek, bet es jau tur neko nevaru vairs izdarīt. Salamāji tur visus, vai kad, varbūt ieskicē, kas tur notika? Varbūt bija moments, kad es atbraucu no treniņa, un man ir tā, ka par cik sports ir mana dzīve, mans darbs. Tā kā man liekas, ka ja tev ir treniņa plāns, tad visam ir jāsakot tā, kā vajadzētu. Un ja tur, piemēram, kaut kas nav bijis kārtībā tajā treniņā un tā, protams, ka es varbūt nebūšu līdz galam priecīga. Un nevienmēr es esmu arī priecīga tādos brīžos, kad tur vēl kamera ir. Un tad tu jau vienmēr nevar savaldīt tās savas emocijas. Tu nevar vienmēr tur nofeikot to smaidu vai ne visu laiku, kad tā kā jā, viss labi un tā, un tad brīžiem bija tā, kad es saku, jau tajos pēdējos filmēšanas gados jau pieradu pie tās kameras, un tie jau vairs īsti līdz galam pat nedomā. Sākumā jau arī īsti nē, bet un tad, protams, ka kamera noķer to brīdi, kad es atbraucu mājās no treniņa, kaut kas nav bijis izdevies. Mēs ēdam pusdienas, es ar mammu un manu draugu Guldu. Un mamma man prasa, kā gāja treniņā. Un es viņai neatbildu. Un Uldis man saka tā, kāpēc nevar normāli atbildēt mammai? Es domāju, ak, Dievs, tā kā, nu. Būtu jau no amā paklusējis. Nu, jā, tā kā, bet, nu, jā, tādi tie momenti ir daži, bet neko darīt. Tātad filma Patricija Latvijas kinoteātros tagad skatām no šīs nedēļas, tā kā arī uzmeklēt sev tuvāko kinoteātru un paskatīties, kad filma tiks demonstrēta. Un arī internetā var atrast Vimeo. Tur filmu var iegādāties, nu jau uz kinoteātru netiekat, tad varat iegādāties un noskatīties arī internetā. Patricija, tu minēji, ka sākotnēji tā filma, tas plāns bija par to profesionālais sports vai mācības. Un tad tu teici, mēs domājām, mēs tomēr izvēlējāmies sportot, mēs noteikti ir tā ģimene. Saki, kā tā lēmuma pieņemšana par tavu karjeru līdz šim, kāda ir bijusi tā sistēma? Jo mēs zinām, tu nāc no ļoti kuplas ģimenes, no sportiskas ģimenes, 7 bērnu ģimenes. Jā, līdz tētā aiziešanai tā bija
tas bija vairāk tā kā tēta lēmums, un mēs ļoti daudz diskutējām divatā, lai saprastu, ko un kā darīt, bet galveno lomu noteica tos soļus, ko darīsim, tas bija tētis. Protams, un nu, pēc tam bija tā, kad sākums bija ļoti smags, ka tev pat nezinu, kur griezties, kam jautāt tos padomus un tā, tad šobrīd tie, kas man palīdz visu, ja man vajag pieņemt lēmumus, lai gan es teikšu tā, es esmu ļoti augusi un es esmu diezgan arī stingri jau pati savos lēmumos un domās, ko es gribu darīt un ko nē. Bet tāpat tās man ir brāļi un man ir draugs un pa visiem kopā mēs tāpat tās mēdzam pārspriest, apspriest idejas, ko un kā labāk darīt. Nu un tad ķeroties klāt sportiskajai. Tavai profesionālajai karjerai sezona ir noslēgusies. Sezona ir noslēgusies vai nav noslēgusies? Sacensību sezona ir, bet līdz galam vēl nav, tāpēc, kad vēl braukšu atslēpoties. Tas ir vienkārši pavadīt maksimāli daudz laika uz slēpēm un gatavoties jaunajai sezonai. Izklausās tā kā noslēpoties tik tā, lai rieptos vismaz šobrīd, lai vasarā tā enerģija kaut kad atpūsties un sāk no jauna vēlreiz, ja? Jā, apmēram tā, un tad ir tā, kad es plānoju aptuveni divas nedēļas būt šūšanā Norvēģijā, un tad paņem divas nedēļas nedaudz vieglāku periodu, un tad ar maiju, protams, viss atkal sezona sākas jaunā sezona, un viss smagais treniņu process priekšā. Es vienkārši, tu arī nosauc tagad uz Norvēģiju, dosies tie treniņi, viss, un tā sezona tagad it kā sacensības sezona beigusies, pati sezona tev vēl garāk. Un par to finansiālo puses nevar nepaprasīt, cik izmaksā tev vienu sezonu starti, treniņi, viss, lai tu to vienu sezonu profesionāli sportistu var aizvadīt. Daudz, bet man īstenībā šajā ziņā visu palīdz brālis menedžēt, jo teikšu godīgi, tev vajag blakus cilvēku, kurš tev ir ļoti gudrs tajās lietās, jo tev ir jāsaskaidri, lai visam pietiek. Tu nevari tā, kad būs sezona, o, es nevaru braukt nākošajiem kausiem, jo man nepietiek. Bet tās lietas man menedžē brālis ļoti daudz palīdz īstenībā un arī strādā pie sponsora piesaistīšanas. Un teiksim tā, kad pat neticēsiet, bet Latvijā ir cilvēki, kuriem joprojām gribas atbalstīt distanču slēpošanu. Un interesanti, ka viņi pat man, daudzi man privāti atbalstītāji pat man neprasa rezultātu, bet viņi vienkārši man atbalsta kā tādu cilvēku, kad viņi grib, lai es eju, daru tiešām un lai sanāks, nesanāks, bet mēģini. Un varāk tiešām kā mecenāt, ne sponsori. Jā, jā, un tas ir tik īstenībā apbrīnojami, jo es arī zinu, kad es esmu runājis ar saviem komandas biedriem gan Norvēģijā, gan Anglijā, ir ļoti, ļoti grūti piesaistīt privātos atbalstītājus. Ļoti grūti, un tad Latvija īstenībā ir ļoti liela sporta fanu tauta, gribētu teikt. Tā kā, jā, kas ļoti fano par sportu un atbalsta, un viņiem gribas, lai viss būtu labi un tā. Pēc trīzvaigžņu balvas iegūšanas bija kaut kāda sajūta, ka ir vairāk sponsori, vieglāk esmu piesaistīt, vai tu to nejūti, tu par to neuztrausies, to tev kārto citi? Nu, es tāpatās jau, protams, jūtu un es saprotu, kāda ir tā situācija, vai ne, bet nosacīt, ļoti nosacīt iegodīgi. Tā balvas iegūšana nevarētu teikt, ka bija tāds kā uzrāviens, ja? Kāpēc pēc trīzvaigžņu balvas saņemšanas likās, ka vairāk cilvēki vēlas man atbalstīt, kaut kā palīdzēt? Es ieguvu atpazīstamību daudz vairāk, bet es nevaru teikt tā, ka tas ir bijis liels atspēriens priekš sponsoru piesaistīšanas. Distanču slēpošana, kā tāda tā aizvadītā sezona, tu piekritīsi, ja mēs teiksim, labākā sezona kopumā, kā tev ir bijusi? Jā, protams, protams. Lai gan ir bijuši arī šajā sezonā tādi diezgan lieli kritumi, un viņi nav bijusi tik stabili, kā mēs cerējām, bet tomēr tie tādi augstvērtīgākie rezultāti ir bijuši daudz vairāk salīdzinoši ar iepriekšējām sezonām. Kur ir tava iecienītākā disciplīna? Es tā tagad sāku domāt galvā, ja tu esi kaut kur teikusi, tad es laikam neesmu dzirdējis vai lasījis. Tas nav bieži jautājums, kas man tiek uzdots, bet tie ir noteikti izturības distances 10 līdz 20 km brīvajā stilā, slidsolī. Klasikā vēl man
lai vai cik ļoti es daudz strādātu un gribētos viņu uzlabot, man likās, ka man būs daudz lielāks progress šajā sezonā klasiskajā stilā, bet tas laikam nenotiek tik ātri. Bet to strādāšana, kā ir ar to treniņu procesu, cik ilgs ir tas nu, ikdienas treniņš tev, kāds tas nedēļas ritms apmēram tev, nu, cik tu trenējies, cik tu atpūties. Un kad ir sacensības, protams, es pieņemu, ka ar sezonas beigām arī gan emocionāli, gan fiziski var iztukšoties, kā pielāgojās tās treniņu stundas un kāds vispār tas process ir. Jā, smagākais darbs ir viss vasaras darbs no maija līdz novembrim. Tas ir tāds pats trakākais, kad tu tiešām katru dienu ir divi treniņi, piecas dienas trenējies un viena brīva. Es eju pēc tādas programmas. Un tad, jā, tā principā visu vasaru. Paralēli tiek taisīti augstkalni, treniņu nomads notiek Augstkalnē, Itālijā piemēram, un tad Oslo ar komandu kopā. Un tā, bet tas ir vismaz 4 līdz 6 stundas katru dienu. Un, jā, un kad sākas sezona, tad, protams, kopējais apjoms samazinās, un, jo tu sāc startēt daudz vairāk. Un uz sezonas beigās tagad vairs nekas man tur negāja pēc plāna, bija plānā vairāk jātrinējās, un es jau biju vienkārši izsmelta. Es joprojām arī nejūtos tik labi atjaunojusies, un tāpēc tagad līdz es braucu projām, tā kā, kā es teicu, tā kā gatavoties jaunajai sezonai vai atslēpoties, tad man vajag pilnībā būt atjaunojušai, jo šobrīd es to nevaru darīt. Man vajag vairāk laika. Tā, es tagad lieku kopā to kalendāru. Tad tu brauks atslēpoties. Tu teici, ka tev treniņu sezona sākās no maija, kur jāgatavojas jaunajai sezonai. Kad tu atpūties? Kad ir tas īstais atpūtes loks tev aprīlī? Sanāk, aprīļa otrā puse, tās divas nedēļas. Tev gadā ir divas atvaļinājuma nedēļas? Nu jā. Tas ir mazāk kā man ar tevi, Kasper. Tā diemžēl sanāk. Klausies, nu viens, Patricija, fiziski ir ļoti grūti. Kā tev ir ar mentālo pusi? Tev ir bijuši karjeras laikā, nu nezinu, siena nosaukt to tāvar, kad liekas, nu kad galvā liekas. Es vairs negribu. Prieš kā mēs to daru? Jā, ja godīgi, kad es biju jaunāka, es biju vienā brīdī biju tā, kad es ļoti gribēju visu darīt, es skrēju ar tēti kopā, es sāku trenēties kopā ar viņu, jo viņš gāja skriet, man brāļi lielākie skrēja jau sen, tā kā tur, piemēram, treniņu mēs braucam visi kopā, un tad es ar tēti sākumā, es ar mammu soļoju, tad es ar tēti skrēju, tad tētis jau palika man par lēnu, tad es jau ar kādu no jaunākajiem brāļiem, ar Redī, piemēram, sāku skriet un trenēties kopā, un bet tad, kad pienāca tāda jau pusaudža gadi, tad ir daudz reizes bijušas tādas, kad labi, ka tas tētis ir treneris, jo savādāk es diez vai būtu šobrīd tur, kur es esmu, jo nu, es teikšu godīgi, ka nav bijis vienmēr tā, ka tu ir milzīgi prieku uz treniņu. Ir bijušas reizes, kad tētim ir jāpieliek stingra roka, kad ir jāiet un viss šodien, un tu pat nevar neko viņam pateikt pretī. Tā kā nav bijis tā, ka es saku vienmēr, vai es baigi priecīgais un tā, bet šobrīd, tā kā, kopš es palieku lielāk, tur, tā kā ar to motivāciju vispār nav problēmas, jo tu vairāk sāc apzināties, kāpēc tu to dari un to, ka tas ir tavs darbs, tas ir tā kā šodien neiet uz darbu, nu kā tā jau nevar, vai ne? Nu, mēs tā nemēģinām parasti darīt, bet tev nav bijis arī tagad, nu, es vienkārši tā domāju par sporta veida izvēli, idejas kaut ko varbūt augot, darīt citu, nav bijis arī kaut kādā brīdī, nezinu, slēpo, skrienu, nemies, bet kaut nu būtu kāda komanda sporta veida spēlēs, kur varbūt liekas tāda dinamika citādāk ir. Jā, es tā esmu sapratusi, ka, ja es esmu iesākusi, tad tad es arī palikšu šeit, un ja man ir jāmaina, tad es beigšu sportot. Tad es iešu mācīties, jo man liekas, ka es īstenībā mēģināju, kad es biju jaunāka biatlona. Man negāja tur labi ar to šaušanu. Es gan arī man varbūt vajadzēja vairāk laika, lai es to visu iemācītos, jo tas arī nav tā, ka tu vienā divos gados būsi labs šāvējs. Es slēpoju pietiekoši ātri, bet es nešāvu labi. Un tad vienā brīdī sapratām, kad ir jāpieņem tas lēmums vai nu viens vai nu otrs. Un tētim bija tā lielā deksma par to slēpošanu, un tad mēs izvēlējāmies šo ceļu. Un tā. Kādā vecumā tu pamēģināji biatlonu?
16-17 gados. Atbildi man, tā ir patiesība vai mīts? Es esmu dzirdējis tādu teoriju, ka tiklīdz Latvijā parādās kāds jauns distanču slēpotājs, labs ātras distanču slēpotājs, tā uzreiz treniņā ir kāds biatlona cilvēks. Un pss, plinti, gribi pamēģināt. Eko, ņem paņem pašau, pasies. jā, tas pat, es pat varētu neteikt, ka tas ir, tas nav mīts, teiksim tā, jo tā ir taisnība, jā. Tur ir vilinoši tā naudiņa, varbūt vairāk biatlonā tur uzreiz liekas, ka vismaz vieglāk kaut kā aizsniegties pie viņas ir. Nu, piemēram, tad, kad tu pamēģināji biatlonu, tas bija jūsu ģimenes lēmums, tā pamēģinam biatlonu? Jā, tas bija, tas bija tāpēc, kad man brāļi arī bija to darījuši iepriekš jau, bet nu, tā ir, es domāju, ka vairākiem Latvijas distanču slēpotāji ir pamēģinājuši biatlonu. Un, jā, iespējams, ka situācija ir mazliet labāka, bet neteikšu, ka man liekas, ar ko biatlonā ir daudz labāk, jo tad, kad tu jau esi tajos pasaules kausos, teikšu tā, ka slēpošanā tur nepietiek ar veiksmi, šodien trāpīšu vai netrāpīšu, tur ir vai nu tu esi spēcīgs vai neesi, bet, bet piemēram, protams, biatlonā arī, bet tur vienmēr pastāv arī bišķiņ vairāk tas veiksmes stāsts par to, šaušanu vai ne, tāpēc tas sporta veids varbūt arī ir daudz interesantāks un skatāmāks priekš skatītājiem, bet pasaules kausos noteikti, kad biatlonistam ir daudz vieglāk izdzīvot nekā slēpotājiem finansiālajā ziņā. Par sportu un vispār noturēšanos sporta. Es pieņem, ka tur, kur tu arī uzaugi, tur savi izaicinājumi gan jau arī bija. Jo es dzirdēju stāstu, ka tu diezgan agrā vecumā sāk uzbraukt ar mašīnu. Tā ir patiesība vai ne? Yeah. Tā ir. Ja? Tev bija jāpārkāp kaut kādām lietām pāri, lai varētu vispār sākt savu distāžu slēpošanas karjeru. Cik gadu tu sāk braukt ar mašīnu? Vienkārši es to stāstu dzirdēju un es gribu, lai tu izstāstu viņu vēlreiz. Diezgan agri sāk braukt ar mašīnu, lai varētu vispār trenēties. Ja? 15 gados. Kad tu saki, Kaspar, sāk braukt ar mašīnu? 16 gados, tad, kad baltās tiesības varētu. Bet tas bija tavs lēmums, ka tev kaut kā vai tev ģimene ir teicis, klausies, pamēģini, tev cik tev tā vispār bija jābrauc to mašīnu jautājums uzreiz? Jā, nu, bija tā, ka īstenībā man tētis vienmēr ir mācījis visiem brāļiem braukt jau arī agrā, salīdzinoši agrā vecumā, bet tāpēc, kad viņš vienkārši zināja, ka tas būs tik ļoti nepieciešams dzīvē un ka tev jābūt labam braucējumu un tā, un jā, viss jau sākas, ka tevi ņem pie stūris, apsēdina klēpī, un pat nu tur patās aizbraucam vecbabros uz lidlauku. Mums tur tāds, jā, teiksim, kur lidlauks vai ne, tur nav vispār nevienas satiksmes, un tad tur mācies braukt, ielikt robos, un apstāties, un apgriezties, un tādas lietas, bet tas ir bijis ļoti noteicošs faktors, jo man abi divi vecāki strādāja, viņi bija sports, tēts bija sports skolotājs mamma krievalodas, un līdz ar to es atnāku mājās no skolas, un man ir jābrauc uz treniņu uz pļaviņām, kas ir 25 km pa taisno, teiksim, tā pa grandsceļiem un 30 pa šoseju. Protams, es nekad uz šosejas man tētis nelaida, bet pa tiem grandsceļiem viņš tāds maznozīmīgs, teiksim tā. Un tad, jā, kaut kā uzticējās un brauca vien pati uz treniņiem, jo tā mēs varējām daudz labāk sakombinēt savu ikdienu. Gan man tas bija labāk, gan vecākiem. Un tā, protams, cik vien bija iespējams, mēs centāmies no tā izvairīties, bet bija reizes, ka tu vienkārši no tā nevari. Un tētis saprot, cik svarīgi ir šobrīd trenēties, un tev jābūt uz to treniņu, jo ja man jāgaida vecāki pēc darba 7:00 vakarā, ja man treniņš 3 stundas, kad vēl uz mājās būšu. Tas tā vienkārši ir cilvēki Rīgā, kuriem es līnkums aiziet uz treniņu vai aizbraukt ar tramvai. Tad tur dzīvo, jo tur ir drusiņi citi izaicinājumi, jo tur yeah. par trenēties un nodarboties ar sportu. Klausies, Patricija, tu pāris minūtes iepriekš sarunas laikā teici, ka es zinu, kāpēc es to daru. Tas tā piesaujies, ja domājies, man ir jāuzdot tas banālais jautājums. Kāpēc tu to daru? Tāpēc, ka tas viss ieguldītais darbs, kas ir šobrīd izdarīts, tas ir nu, vienkārši tāds, ka es vienkārši nevaru apstāties, jo man liekas, ja es tagad apstāšos, nu tad kāpēc to visu darīju? Jo man šobrīd liekas, ka es esmu tādā brīdī, kad es vēl varu progresēt. Un, tā kā negribas, gribas redzēt tiešām, kā arī mans tētis agrāk intervijās bija teicis, kad
nu, cik tālu mēs varam tikt, gribas redzēt to. Un, es redzu, ka mēs varam tikt vēl tālāk un negribas padoties. Un arī pēc tās filmas noskatīšanās es tiešām skārtēju reizi guvu atbildi un milzīgu motivācijas devu tā kā, iet un turpināt un strādāt vēl vairāk. Tātad kādi ir tie mērķi? Nospraustie, kāda ir tā sajūta, uz ko ir jāaiziet? Jā, es, šobrīd mēs ejam, skatāmies 2026. Gada Olimpisko spēļu virzienā. Protams, nostartēt labi tur. Cik augstu man ļoti grūti pateikt, jo tu spēcīgāks kļūsti, jo grūtāk ir progresēt. Tāpēc šobrīd kaut ko spriest ir tiešām grūti, bet... Ja man izdosies nostabilizēties šobrīd pasaulē top 15, tas būtu ļoti priecīgi. Ir kāda distanču slēpotāja, uz kuru tu šobrīd skaties pasaulē, uz kuru pastoties tev liekas, viņu nevienā dienā es nevaru apdzīt? Protams, kādā disciplīnā, sprintā, protams, ir tādas, bet tā distancē jau paliek mazāk. Ir, jo īstenībā... Kas man arī mierina, man arī šajā sezonā ir bijuši ļoti neveiksmīgi starti, tur ārpus top 30 un tā. Bet, principā, visas no top sportistēm arī ir bijuši ārpus top 30 šajā sezonā. Un tad man liekas, ka bet tas īstenībā viss ir normāli, ka tev kādreiz arī nav tava diena un neiet tik labi. Kā tu tiec galā ar to, kad nav tava diena? Kad nav bijusi? Kas notiek? Kāds ir tas vakars, kad ir varbūt ne tās veiksmīgākās sacensības aiz muguras? Man ir ļoti laba komanda apkārt, un treneris ir tāds ļoti saprotošs un kaut kā vienmēr māk atrast tos pareizos vārdus un nomierināt mani, bet ja tās jau ir trīs dienas pēc kārtas, tad ir grūti, tad tiešām ir grūti. Un, gribas paraudāt, bet man liekas, ka tas ir labi kādreiz noberdināt kādu asaru, un tad tu atkal saņemies un eji uz priekšu un sāk viss atkal izdoties. Kad mēs ar Tomu skatāmies distanču slēpošanu pa televizoru, mums no balss viss izstās vienkārši. Tu vienkārši paņem un mauci, cik ātri vien var, vai ne? Tā varbūt mums liekas skatoties no malas. Cik daudz taktika spēlē šajā sporta veidā? Un cik daudz tu skaties uz pretiniecēm? Jā, individuālajos startos nav tik daudz tās taktikas, jo taktika ir pārsvarā masas startos. Un tur, protams, ir ļoti liela nozīme vai arī sprintā braucienos. Izslēgšanas braucienos arī tur ir taktiski jābūt ļoti, ļoti gudram, jo nu, tur ir tā, ka sprinti ir tāda ļoti viltīga ar visiem kritieniem un kas tur notiek. Tā kā, ja tu esi gudrs, tad bieži vien ir iespēja arī aizķirties kaut kur tālāk. Bet masu startos tur ir jābūt tiešām konkrētam jau plānam. Un ja tev ir, es esmu pamanījis to. Ir reizes, kad mēs speciāli neveidojam to plānu, jo mēs jūtam, ka šobrīd varbūt nav tā labākā forma, un tad jāskatās pēc situācijas. Bet īstenībā tās reizes nekad nav īsti labi strādājuši. Man vienmēr, kad man ir plāns, kad es zinu, kas man ir jādara, tad ir tiešām daudz izdevušākas tās sacensības ir. Piemēram, tā taktika vienmēr tāda, kad treneri ir ļoti labi iepazinuši paši trasi, tad viņi aizbrauc, tā kā, tad viņi saka, piemēram, kad ej ārā no starta, viss atkarīgs, kur ir tava starta pozīcija, jāturās labajā pusē, kreisajā ritīgi viss būs sastrēgums. Tā tu vari apdzīt ļoti daudz meitenes. Tajā nobraucienā nekad nebrauc pirmā, ir jābūt aizvējā, jo savādāk visi aizies garām. Un, vai, piemēram, esi gatavs stadionā ļoti smagi strādāt, pēc tam pret kalnu jābrauc mazliet mierīgāk. Un tad mēs vēl konkrēti paņemam konkrētus sportistus konkrētajā dienā, kam es varētu sekot, jo es zinu, ka viņa brauks ļoti taktiski, vai arī šitā meitene brauks ļoti gudri, no sākuma viņa nebrauks tik ātri, pat ja viņa bišķiņa atpaliks. Un tad viņa zinu, ka viņa tiešām sāks braukt pakāpeniski ātrāk un ātrāk. Un tā. Kaut kā izsist konkurenti no ritma arī ir iespējams slēpošanas distances laikā ar kaut kādām, nezinu, darbībām pati mainot tempu vai kaut ko tam līdzīgi. Vai kaut kā tam līdzīgi arī var taktiski trasē uz vietas mēģināt kaut kā reaģēt, ja tu pati labi jūties. Jā, nu, tas ir, neviens to nedara tā par speciāli godīgi, bet ļoti bieži, ko tu vari izdarīt. Ir
masas startos jau sevišķi ir tik grūti kontrolēt, ka tev tik daudz meitenes apkārt, tur nav vispār vietas, un tad tu brauc aizmugurē uz slēpēm visu laiku virsū, vai tu uzkāp uz nūjām virsū, uz nūju galiņiem, un tev roka tā aizķerās riktīgi. Un tie ir momenti, kuri ir ārkārtīgi kaitini, kad tu brauc jau tā maksimālajā slodzē, un tev vēl tādām lietām jācīnās, tad meitenes bļauj trasē vienu uz otras, bļauj tādiem vārdiem vēl, ka tur... Un pēc tam finišā, oj, viss jau kārtībā, oj. Tu arī sabļāvis kādam? Kādreiz ir jāuzbļauj vienkārši, lai vienkārši nebrauc tik traki uz slēpēm virsū, jo nu, vienā brīdī tas jau ir par daudz. Nav kādreiz bijis tā, ka uzbļaut latviski ir labāk nekā varbūt angliski, un tev likas tās emocijas vairāk latviešu lodā ir iekšā. Varbūt. Latvijas, nu kāds apjūpēšana, ko viņi man teica tikko. Varbūt, jā, bet visi vienmēr bļauj angliski. Jo tas ir tas, par ko es patiesībā brīnos, skatoties tās masu starta sacensības, ka tie, man liekas, ka kritieniem būtu jābūt biežāk. Īpaši pēc tam vēl parāda kaut kādu skatu atkārtojumā un skaties, uz viņas ir visu laiku vienu otrām uz slēpēm, tur ar nūjām iebaks, kā viņas noturās kājās. Ja vien televizorā varētu redzēt, visu būtu daudz interesantāk, bet jā, tie masu starti ir tādi, bet kas ir vēl interesants starp sievietēm un vīriešiem, jo vīriešiem nekad neredzēs tādus kritienus kā sievietēm. Sievietes vienkārši brauc kā negudrs. Pirmkārt, vīrieši daudz stabilāk uz tām slēpēm un nobraucienos arī tādi daudz pārliecinātāki. Sievietēm, ja tur viena grupas priekšā gadās tāda, kura ir ļoti bailīga, tur ir tādas drausmas tajā nobraucienā. Nu, jā. Par nobraucienu ātrumu, tu zini aptuveni, ar cik kilometriem stundā ātrākajos nobraucienos jūs laižat lejā? Nu, jā, šitajā rukā pasaules kausa atklāšanā tur iet kāda 70 km stundā no lielā nobrauciena. Bet ne visās trasēs ir iespēja sasniegt tādus ātrumus, bet nu, pārsvarā tas ir tie 60 līdz 70, jo viss atkarīgs, cik ātra trase un kāda nobrauciena un cik labas slēpes un tā. Man būtu bēr. Mēs pirms dažiem gadiem mēģinājām distanču slēpošanu. Man nesanāk. Mēs kritām taisnē. Mēs kritām arī, mēs paši sev slēpēm kādām. Tas ir sarežģītāk nekā liekās. Ai, Patricija, laiks ātri skrien ar tevi uz priekšu. Teiksim, milzīgi paldies, ka atradu laiku atnākt pie mums ciemos. Atgādinām vēlreiz, ka Latvijas kinoteātros meklējat filmu Patriciju par Patriciju Eiduku. Un 5 gadus filmēta, vēl vienu gadu apstrādāta filma, beidzot ir gatava un novēlēsim tev tagad veiksmīgi atslēpoties, tad 2 nedēļas atpūties un tad atpakaļ pie virpas, jā. Paldies, tieši tā. Paldies jums. Nu ko, raidījums Flexis gandrīz jau galā, bet apskatīsimies, ko Olibet Bookmaker saka par aktuālajiem sporta notikumiem un ko mēs varam sagaidīt, ko mēs prognozējam kopā ar Olibet Bookmakeriem. Kaspar, sākam ar hokeju. Sākam ar hokeju. Tomam ir svētki. Šveicis Nacionālajā līgā izslēgšanas spēles ir klāt. Ceturtdaļa fināla sērijas tiek aizvadīts un vienā no tām Rudolfs Balcers un Cīrihs Lions komanda tiekās ar Bilbieni. Pirmajās trijās spēlēs Cīrihs ir izcīnījusi uzvaru. Sērijas 4. Mačs izbraukumā Cīrihs ir favorīti pēc Olibet Bookmaker domām, bet nu tik minimāli favorīti, cik es teiktu, minimāli vien var būt 53,2% Cīrihai 52,1% pretiniekiem. Tāpēc, ka Bīle ir iepriekšējās sezonas finālis. Bīle ir atdzīvojusies sezonas beigās, visas spēles ir līdzvērtīgas, visas ir līdzīgas un viņi ir kraujas malā. Viņiem ir jāuzvar, tāpēc tur tik līdzīgi izskatās. Bet, ja mēs skatāmies uz kopējā talantu, Cīrihi. Ja ne šajā vakarā, tad nākamajā noteikti. Maksimums 5 spēles šajā sērijā ar visu to, ka Bīle ir pagājušā sezonas finālisti. Nu un visām Cīrihi spēlēm tiešraidē, protams, sakojam līdz Go3 sporta kanālos. Aļona Stāpenko turpina piedalīties pasaules tenisa turē. Tagad pasaules labākās tenisists atrodas Miami. Otro kārtu Aļona tikko kā ir pārvarējusi un trešajā kārtā uz Stāpenko pretiniece būs Anna Kaļinska. Nu, un šis ir vēl viens sporta notikums, kur ļoti līdzīgi visam vajadzētu būt pēc Olibet Bookmaker domām. Uz Stāpenko ir maza favorīta, bet ja jums likās, ka Cīrihi ir maza favorīta, uz Stāpenko ir vēl mazāk favorīta. 52,9% uz Stāpenko, 52,6% Annai Kaļinskai. Tas ir tāda paņem monētu, šušā gaisā noķem.
Tu vismaz zini startu pozīciju. Jā, tu piezīmēsi uz Aļonu. Nu, tenis, tas ir tenis, kā mēs jau pagājušajā nedēļā runājām ar Māro Rozentālu. Nu, tā konkurence ir milzīga, un tagad arī šajā situācijā tas vēlreiz un skaisti apliecinās. Bet mēs ticam Aļonai. Mēs ticam Aļonai, šīs ir viņas gads, iespējams arī trīs zvaigžņu balvas gads. Bet vai mēs ticam Latvijas futbolam? Mēs tagad ticam Latvijas futbolam. Vakar skatījies spēle, kā Latvijas pieaugušo futbola izlases spēlē ar tādu uzbrukuma deksmi. Jā, neirealizēja 11 metru socitiem, bet pēc tam neizšķirt izcēli. Viss bija labi, kopumā tendence sākumā ir pozitīvs. Tagad skatīsimies, ko darīs pakāpīti zemāk, puikas. Eiropas čempionāta kvalifikācija U21 vecuma grupā šobrīd risinās, un Latvijas U21 izlasei pretiniece šajā nedēļas nogalē mūsu lielās izlases galvenā trenera dzimtene, Paolo Nicolato dzimtene, Itālija. Un Itālija nu, ir ļoti izteikta favorīta šajā divcīņā. 95,2% Itālijas jauniešu uzvarai atvēl Olibet Bookmakeri 5,9% neizšķirtam, 3,4% Latvijas uzvarai. Tur droši vien var paskaitīt, cik cilvēkiem ir pieredze Itālijas A sērijā. Droši vien U21 sastāvā spēlējot jau šobrīd un varbūt vēl kādās citās Eiropas līgās. Tur noteikti cilvēki ir, kas piedalās Itālijas izlases spēlēs. Adekvāti, bet, kā saka, bumba ir apaļa un vārti ir lieli, tā kā cerēsim, ka Latvijas izlase izdosies. Jo, piemēram, pret Šveici U19 izlase, nu, pašās beigās izlaid to spēli no rokām, tā kā viss ir iespējams. Tagad sākam jaunus laikus Latvijas futbolā, jauna lapas puse ir atvērta, kāds būs tas stāsts, sākam rakstīt. Sākam rakstīt un sakojam līdz, kā tad futbolisti to stāstu raksta, vai ne? Jā. Lai jums veiksmīgi nedēļas nogalda, tiekamies jau nākamreiz. Čau. Čau. Flex test, ceto noliku bez kļūdām. Čeki redz drip, paliek mēm, nemāk runāt. Ambicijos, tu jau dzirdi, ka es nāk. Rap spēles pavār stāvām katlām lieku vāk. Šīrie Čeki brauc ar mutu tā kā ragavā. Flex test. Yeah. Flex test.